Tā ir nama mājiņa. Tur jaunieši pārlaiž nakti. Un ne tikai jaunieši. Šajā dīķī Rihards met nepaklausīgos. Tur ir 6 līdakas un 100 vardas. 100 vardas? 6 līdakas. Pagaidā, kāds zin, ka viņas ir 100 vardas tur? Saskaitīju. A, ja viņas pārojās? Mēs varam runāt. Un mēs vienkārši likvidējam to. Ko? Mēs likvidējam ko? Sekas. Sekas? Kā sekas? Roki! Roki, Roki, Roki! Tās sekas likvidējot, jā. Pagad, pēc tam. Tu galvenais bija carry free. Jā, ir viss. Darba novērtētājs atnāca. Nu, nu, nu. Neizgāžat slimnieku, neizgāžat. Mēs redzam ļoti smagu slimnieku, gatavojot operācijas galvu. Smagu slimo malu. Piedic pirmo rokstu. Gaut, viņš tomēr noderētu īstenībā kamerai. Nu, arī jau redzēt, tas tu tagad filmē. Filmē gan, jā, filmē gan. Labrīt, Inesīt! Der König rief den Sänger und reichte ihm Tā ir mūsu guļa viņa mīļā, jo guļošā sieviete. Princese! Atnāc princu! Atas pārdeva Toyota Supra un nopirka tāčku sev. Viņš strādā pa sētnieku laukos un pelna ļoti daudz naudas 10 lati stundā. Netis! Nē, es neiešu uz tualeti, man tur nevajag. Lai tev veicās.